Draugi, esiet sveicināti! Mans vārds ir Kaspars Simanovičs, un jūs esat pieslēgušies Elizejai. Kā epigrāfu šīs dienas līdzsvaram paredzētajam Sīraha gudrības grāmatas fragmentam var izteikt atziņu, ko piedēvē rakstniekam Markam Tvenam, ka vienmēr sakot patiesību, nekas nav jāceras, respektīvi, kas kuram sastāstīts un samelots. Tā noteikti ir vieglāk dzīvot. Taču mēs tiekam aicināti uz kaut ko vairāk. Labāk kritiens paslīdot kājai, nevis paslīdot mēlei. Tā klūp nekrietnie, steidzoties. Nesmalkjūtīgs cilvēks, kā nepiedienīgs stāsts, kas nemācītajiem ir nepārtraukti uz mēles. Sakām vārdos, kas atskan no muļķa lūpām, nemēdz ieklausīties. Nav pateikti īstajā brīdī. Dažam trūkums neļauj grēkot. Pienāk atpūta un it nekas nekremt viņu. Dažs pazudina dvēseli kaunēdamies. Pazudina to, lai izpelnītos nelgas ievērību. Dažs apsola draugamais kauna un draugu velti padara par naidnieku. Kauna zīme cilvēkam – meli, nemācītajam pastāvīgi uz mēles. Labāk būt zaglim, nekā melot bez mitas, kaut arī bojā ies abi tā rīkojoties. Ieradums melot dara negodu cilvēkam. Melīgo pavada pastāvīgs kauns. Ar vārdiem ver ceļu gudrais, diženajiem iepatikties rauga saprātīgais, kas apstrādā zemi augstu met gubu, kas diženajiem rauga iepatikties gandara par netaisnību. Cienasts un dāvanas dara aklas gudro acis, kā iemaukti attur no skarbiem vārdiem. Apslēpta gudrība, nemanāms dārgumu krājums, kāds gan no abiem labums. Labāk cilvēks, kas slēp savu muļķību, nekā cilvēks, kas slēp savu gudrību. Labāk kungu meklējot neatlaisties un nepiekāpties, nekā atrasties grožiem rokā bez valdnieka dzīves ratos. Jā, melot ir slikti, to mēs zinām. No tā varētu izdarīt secinājumu, ka tādā gadījumā dažkārt labāk ir paklusēt. Jo vismaz nebūs melots, būs vienkārši noklusēts. Taču dzīvē ar to ir par maz. Atcerēsimies svētā Augustīna pārliecību, ka ļaunums ir labā trūkums. Ļaunums izplatās ne tikai tādēļ, ka cilvēki apzināti dara kaut ko sliktu un nepareizu, bet arī tādēļ, ka dažkārt cilvēki vienkārši nedara neko, nerīkojas pareizi. Tādēļ Sīraha gudrības grāmata aicina uz aktīvu iesaistīšanos. Protams, ne jau ar melošanu, un ar tukšu un nesmalkjūtīgu muldēšanu vietā un nevietā arī ne. Ar gudrības un patiesības paušanu. Jo kāds labums no apslēptas gudrības un zemē ieraktiem dārgumiem? Sekojot Jēzus padomam kalnas prediķī, iedegta svece ir jāliek lukturī, lai tā spīd visiem, kas namā. Laikā, kad aktīvi tiek izplatīti dažādi meli un puspatiesības, nav īstais brīdis kautrēties un liekt līdz cilvēkiem savas zināšanas un gudrību. Jā, Danninga Krīgera efektu neviens nav atcēlis, jo izglītotāks ir cilvēks, jo kritiskāk viņš vērtē savas zināšanas, jo neizglītotāks, jo bravurīgāks ir cilvēks savā pārliecībā. Un tomēr, ja mums ir zināšanas, prasmes un kompetences, Sīraha grāmata aicina tās likt kopā, labākai dzīvei. Ar klusēšanu nepietiek, ir jāsaka patiesība. Nepietiek nedarīt slikto. Kādreiz ir jāsāk darīt labais. Jau šodien. Lai mums izdodas.